tavs vārds, tavā valstībā. Notiek tavs vārtais prāts, kā debesīs, tā virs zemes. Lai notiek tavs svētais prāts, kā debesīs. Tev pateicamies. Mēs pasludinām, mēs apliecinām, Tev pieder spēks un vara. Tev pieder spēks un vara, Tu esi alfa un omega, Tu esi pirmais un Tu esi pēdējais. Ja Tu ko iesāsi, to arī pabeidz. Halleluja! Lai notiek Tavs svētais prāts, lai notiek tavs svētais prāts. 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 Lai notiek tavs svētais prāts, lai notiek tavs svētais prāts, lai notiek tavs svētais prāts, lai atnāk tavu valstības spēkā, lai notiek tavs svētais prāts. Svētais prāts, lai notiek tavs svētais prāts, jo Tev
pieder valstība, tev pieder gods. Jo tev pieder valstība, tev ir godība, tava ir mūžība, vienmēr amen. Jo tava ir valstība, tava ir godība, tava ir mūžība, vienmēr amen. Jo tava ir valstība, tava ir godība, tava ir mūžība, vienmēr amen. Jo tava ir valstība, tava ir godība, tava ir mūžība, vienmēr amen. Jo tava ir valstība, tava ir godība, tava ir mūžība, vienmēr amen. Jo tava ir valstība, tava ir godība, tava ir mūžība, vienmēr amen. Jo tava ir valstība, tava ir godība, tava ir mūžība, vienmēr amen. Jo tava ir valstība, tava ir godība, tava ir mūžība, vienmēr amen. Amen! Vienmēr! Halleluja! Сила Духа, молва разлетится, откроются двери, и люди прославят Тебя. Я возвращаюсь, я провозглашаю, утвержденные церкви, спасенные города. Gara spēkā, šī ziņa jau atskan, atvērsies durvis, un cilvēki slavu Tev dos. Es atgriežos atkal, lai pasludinātu, trauzes ietērtas spēkā, un pilsētas izglābtas tiek. Gara spēkā, šī ziņa jau atskan, atvērsies durvis, un cilvēki slavu Tev dos. Es atgriežos atkal, lai pasludinātu, daudzas ietērtas spēkā, un pilsētas izglābtas tie. Gara spēkā, šī ziņa jau atskan, atvērsies durvis, amen, un cilvēki slavu Tev dos. Es atgriežos atkal šai vietā, kungs, lai pasludinātu, traudzes ietērtas spēkā, pilsētas izglābtas tie. Gara spēkā, šī ziņa jau atskan, atveras durvis, un cilvēki slavu Tev dod. Es atgriežos atkal, lai pasludinātu, draudzes ietērpjas spēkā, pilsētas izglābtas tie. Gara spēkā, šī ziņa jau atskan, atvērsies durvis, un cilvēki slavu Tev dos. Es atgriežos atkal, lai pasludinātu, draudzes ietērtas spēkā, un pilsētas izglābtas tiek.
Amen, kungs! Amen, kungs! Lai ir izglābts pilsētas, lai mēs esam spēkā! Halleluja! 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 Tev vienam slavu un gods! Tev vienam, kungs, slavu un gods! Lai gara spēkā mēs varam iet, lai tavs gars var mūs vadīt! Amen! Amen! Halleluja! Dod slavu viņam! Kur dēļ mēs...